Un aizver acis, un viņi būs šeit. Un to var galvu paregulēt, ja viņi nav tieši vidū, tad galva nav centrā. Pa labi vai pa kreisi mainās bišķiņ tad. Kuldīdznieks Artis Reimanis vienu pēc otra savā skandu iepazīšanas istabā liek dažādus skaņdarbus un aicina tos baudīt ar aizvērtām acīm. Skaņa ir tik niansēta un dzidra, ka redzēt nemaz nevajag, lai uzburtu pilnīgu ainu. Un šķiet, ka mūziķi tepat ir ar roku aizsniedzami. Tas ir bijis viens no Arta sapņiem – izveidot tādas skaņas iekārtas, kas ir skaņas gardēžu sapnis. Ceļš uz to gan bijis ilgs. Pieredze sākt krāt, strādājot apskaņošanas uzņēmumā. Šis aizsākās tā kā alternatīva, dēļ tā, ka lielākoties visas skaņas sistēmas, kas ir veiklos nopērkams, tieši apskaņošanai. Vai nu Ķīnā ražots, ko mēs uzreiz saprotam, ko tas nozīmē, vai arī ļoti, ļoti dārgs. Ikdienā saskaroties ar skaņas tēmu, mēs sapratām, ka mēs negribam strādāt nekvalitatīvi, bet strādāt ļoti kvalitatīvi mēs nevaram atļauties fiziski. Pa lēnām mēs sākām būvēt paši. Vispār skaņas lietām ļoti sen slimoja. Pirmās tums bija, kad tēts atdeva pirmās radiotehnikas S30 un plaši atskaņotāji, tad jau man interesēs tur vadiņas ķibināja un klausījos un taisīja mājas disciņas, bet tā nopietna 5 gadus droši vien varētu būt tā tiešām nopietna ar visām elektroniskām iekārtām, mērīšanām, analizēšanām un tā padziļināti. Tas varētu būt savā ziņā tā kā iedzimts, jo mamma ir mūzikas skolotāja pēc profesijas arī. Un es atceros, bērnībā bieži bija jāklausās viņas klavieru spēles, un tētim 50% no laika pagāja plats klausoties un lēns, un tas jau bija, es skatījos albumā, kad es biju galīgi mazs, jo man fonā lēns magnetofons griezās. Tā kā varbūt tas tā arī ieaudzināts, tā mūzika. Un māsa, kā mūzikas skolā flauta spēlē, man meita šobrīd viola spēlē. Tā mūzika ir visapkārt riņķī, pat man sieva ir mūzika iekšā, mācījusies mūzikas skolā, tā kā tā mūzika mums ir riņķī. Un jo vairāk klausās, jo vairāk pamana un vairāk iemācās klausīties. To nevar ielikt, to ir jādara, un tad tas pats atnāk. Nu, paralēli apskaņotāja darbam Artis sadarbojoties ar citiem uzņēmumiem, specializējas tieši high-end mājas akustikas izgatavošanā. Katra skanda ir roku darbs. Artis neslēpj, daudz laika aizņem piemērotāko skaļruņu atrašanu internetā, jo gluži kā mozaīkas veidošanā visām detaļām jābūt saskaņotām, tikai tad būs īstā skaņa. Mēs izstrādājam no sākuma datorā trīsdimensionāls rasējums, tad tiek pasūtīts prototips. Prototips pusgadu tiek klausīts, lai tieši noslīpēts līdz pēdējām, un tad mums ir sadarbība cēsīs ar augstas klases galvniecību, kur cilvēks mums uztais jau to tādā skaistā dizainā noslīpēts līdz pēdējām. Ar klavieru laku, tā teikt. Šobrīd high-end skaitās augstākais gals. High-end no hi-fi atšķiras ar to, ka skaņa ir nevis vienkārši lineāra un ausī patīkam, bet mēs varam dzirdēt jau tādas lietas, ko kādreiz mēs nemaz nezinājām, ka tā ierakstā ir. Mēs varam dzirdēt kaut kādas skrapšķoņas, ko mūziķis ir, piemēram, kāju pašūpina vai elpu ievelk, vai zālē, kāds ir krēslā pašūpojies, tas viss īstenībā ir ierakstījies tikai uz parastām tumām, to nevar dzirdēt. Tad mūsu mērķis ir izcelt to visu vēl ārā, lai cilvēkam ir interesantāk klausīties. Jaunākā tuma tieši priekš koncertiem, mazajākiem pasākumiem. Tas, ko uzreiz es varu uzsvērt, ir tas, ka mēs nomainījām metālu sietus pierastos pret audumu priekš, tāpēc, ka tas uzreiz izskatās daudz civilizētāk. Un tas, kas vēl ir forma, pilnībā liek no viena gabala finiera. Tas ir diezgan sarežģīts process ar zem lielām presēm, tā tuma tika presēta speciāli. Un iekšā ir augstākās klases komponentes. Tātad kāpēc tieši trīs? Katrs rupors atbild par savu frekvenču diapazonu. Piemēram, šis atbild par augšējām frekvencēm, S burtiem un šķīviem. Šeit ir sieviešu vokāla daļa, šeit ir vīriešu vokāla daļa, un ceturtā tumba ir subwoofers tieši par basu. Viss bases gals. Šis bija ļoti garš projekts. Šito mēs gadu taisījām, principā. Viņš tika pat pārtaisīts. Sākumā šitais rupors bija kantains, no finiera liekts. Tad mēs izdomājām, ka neiet kopā dizainiski, kad vajag apaļu. Tad tika pārtaisīts statīvs viss un ielikts apaļš. Pats grūtākais bija uzrasēt statīvu, jo viņš bija trīsdimensionāli jāuzrasē, lai var iedot metālniekiem izliekt. Te var kļūdīties, šī te var kļūdīties. Un plus vēl, lai viss ir regulējams, lai leņķos var regulēt, atkarībā no tā, kur cilvēks sēž. Un lai viņu var izārdīt, pa detaļām viegli pārvietot. Šitais jau nākārā, šitas ceļās nost un kāji, trīs detaļās viņas jaucās.
Paši izgatavotas skandes Artis izmanto arī apskaņotāja darbā. Viņš neslēp, ka ikdienā būt par uzņēmēju nevienmēr ir viegli, tomēr viņš cenšoties domāt pozitīvi. Arta darbu ir pamanījuši arī kuldīdznieki. Uzņēmēja gada balvai nominējot pie labākajiem amatniekiem, saņemts arī citas atzinības. Arī tas palīdz, saka Artis, un ir apņēmības pilns savu uzņēmumu Silvernaut paplašināt ar darbinieku skaitu, lai darbu varētu padarīt ātrāk. Ilve Nefeldelands, Peršavicis, Grundas televīzija.